Izdevniecības Liesma, oriģināla daļa literatūras redakcijas vadītājai Eļķiene Elzai Sudmalai. Sūdzība. Lūdzam izteikt formālu aizrādījumu Montai Janovnai par pārāk ilgiem pusdienu pārtraukumiem. Cienījamā redaktore iziet pusdienot 11. Nāk atpakaļ ap pusdiviem. Diviem tāda galīgi aizsapņojusies. Tikam uz galda krājas darbi, biedri prasa, kur Monta Janovna, un mēs nezinām, ko atbildēt. Pati taisnojas, ka tikai pastaigājas līdz komjaunotnes krastmalā un atpakaļ. Tas esot labi nerviem. Bet piedodiet no padomja bulvāra līdz komjaunatnes krastmalā ir viens sprīdis. Tur pa vidu tāds pilsētas kušķītis vien ir, un tā kā Monta Janovna nozūd uz vairāk nekā 2 stundām, nevar būt, ka tiešām tikai pa vecrīgu ložņā. Skat pirmo pielikumu. Arī tās krēmšnitas, ko viņa mums atnes, nav no vecrīgas. Domājām, varbūt Montas pienākums jāuzņemas pašiem, bet tad paliek kaut kā mazliet neērti. Valdis nevar nosēdēt uz diviem krēsliem, un Ēvalds vispār knosās šlīpsi parāps vaļā. Teic, ka drīz būs jāiet prom no darba. Mēs neko nesakām, kad pie viņas darbā uznāk kolēģi no literatūras un mākslas. Mēs ciešam klusu, kad redzam, kā viņa raksta privātajā kladītē. Bet, kad Monta Janovna pusi darba dienas kaut kur nostaigājusi, atnāk atpakaļ ar izspūrušiem matiem, novēlususies savas lielās slapjās acis mirdžina mums priekšā, protams, termiņus viņa nekavē. Patiesībā viņa visu dara pareizi un laicīgi. Bet saprotiet, tieši tāpēc Monta Janovna liek mums pārējiem izskatīties slikti. Kā var tik garas pastaigas ar visu citu savienot? Paraksts darba biedrs Rīgā padomju būvā arī 24.1969. gada 27. maijā. Un, ja mēs uzliekam otru slaidu, tad ir redzams pirmais pielikums, kas bija tekstā minēts, kur ir arī darba biedrs uzzīmējis vecrīgas karti. Mazliet atgādina arī tā smadzeņu šķērsgriezumu un parādīs, ka tik tiešām tas ir tāds viens sprīdis. Paldies jums! Thank you.